vienkārši, kad ticiet vai nē, man bija dzimšanas diena. Viņa iekrīt vasaras vidū jūlijā un bija doma, ka dzimšanas diena varētu nosvinēt vienā foršā pasākumā, kas ir patiesībā arī tā salīdzinoši netālu no manām mājām. Nu, ar kājām aiziet ilgi, ar riteni varētu aizbraukt. Nu jā, apstākļi sakrita un es uz turieni, kā teikt, neaizdevos. Un, pēc tam, kad tas bija pagājis, es bišķiņ kodu pirkstos un vaigos, jo zināju, ka baigi foršais pasākums ir bijis un es esmu palaidis viņu garām. Nu jā, pagājuši, kad jau par to runājām, Playground 333 bija tāds festivāls. Kas tas pa festivālu un kāpēc viņš ir šogad atkal? Ja, mums ir Pipars un Cibilcijos, kas to, par to visu var izstāstīt, jo viņi ir atbildīgi arī par to, ka tas festivāls notika arī pagājušā gada. Jā, čau jaunieši! Tad stāsiet, kā pagājuši gada viss kārtībā, viss, kā saka, pēc feng shui izgāja, nebija tur problēmas, Cibils viss kārtībā? Viss noritēja lieliski. Un bez nekādām traumām mūsu sapņi tika piepildīti ar visām mūsu trakajām Jā. Idejām. Visi plāni, visi peldošs mini, šovs, uguns, lāpas. Cilvēki bija laimīgi, neviens slikt atsauc nedzirdējām. Nepazīstam cilvēku man nāk klāt un saka, paldies tev, paldies. Tik lielisks pasākums. Ļoti labi. Prieks dzirdēt. Tas arī bija tas mūsu mērķis, cilvēkus iepazīstināt kaut ko jaunu, un mums tas ļoti labi izdevās. Un, protams, pēc tam, pēc festivāla bija daudz tā kā, saucienu pēc vēl. Tā kā. Bet tie, kas tagad pirms skatās un pat nenojošas, par ko viņi runā, mums tie festivāli Latvijā, es atmanies, tā kā pīļu mēsli, ja, katrā ciemā tagad ir. Tas nav pīļu mēsli. Nē, nu tik daudz, es domāju. Ja. Ar ko tad jūs esam atšķirās? Nu, kas tas bija tāds, nu, kad cilvēks saka, oh, cik forši, viss tik labi. Nu, bija skatu, cilvēki dziedāja. Sāksim ar to, ka šis ir aktīvās atpūtas mūzikas un jaudredzes festivāls. Pagājušajā gadu uz skatuves pulcējām nu, mums tuvākos mākslinieks, kā Triādes parku, Karno Jūs, Martis Asins, dažādas DJ-us. Oh, Miks Mārsties ar Džīni, DJ Rūdi, ļoti daudz. Nu, pagājušajā gadu visi tādi mūzikas. Zinām, Jā. Jā, mūzikas daļa iegriezās. Pirmais gads bija forši, bija super, un tā ir viena daļa, kas ir mūzika, kas ir akustiskā, gan DJ un tā tālāk. Un tad otra puse ir sporta aktivitātes, kas ir gan profesionāla sporta sacensības, gan arī jebkuram amatierim, jebkuram iesācējiem arī ir iespēja izmēģināt jebkuru sporta veidu un daudz dažādas aktivitātes, kā piemēram ziplines, nu tas pastāvēs. Slacklines. Slacklines pagājušajā gadā bija, jā, tur supiem varēja braukt, tur ar svētdienā varēja wakeboard braukt, kur bija rinda liela un visi varēja mēģināt un piedalīties un šādi runājot, mēs ar Pipars sapratām, ka mums nav festivāla apmeklētāji. Mums ir festivāla dalībnieki, jo katrs cilvēks, kas atnāk uz to festivālu, viņš piedalās. Viņš ir viens no festivāla tā kā dalībniekiem. Jā. Viņš ir dalībnieks, mums nav kā teātrī, kad mēs visi skatāmies vienu izrādi un katram ir pa lielam beigās tas viens stāsts, bet kā viņš to saprata, mums ir vienā vietā koncentrēta liela enerģija no dažādām pusēm un cilvēkam katram ir iespēja būt tur vai tur, bet kaut ko darīt un būt aktīvam. Un mēs pat nezinām tos stāstus, visu mēs tikai klausāmies, kad tur naktī bija tāda izklaide longboard parkā un tur bija viss saģērbies viens kaut kādā tīģera kostīmā un tur pārīši braukāja, tur sēžas un ar atkal otrā galā tur notikās velobārs, tur bija ar, nu, Ričuks tāds liels, kas braukāja apkārt un katram bija tas savs piedzīvojums un savs stāsts. Es kā festivāla organizatora palaidu garām to, kad uz minirāmas bija ugunšovs, kurš vispār pēc tam skatos bija. Tas pat nebija tā saskaņots, tas viss? Nē, bija, protams, bija saskaņots. Tas bija saskaņots, bet kad tas notiks, tad nekad nevar zināt, ka kaut kas brīnumains, pēkšņi kaut kas notiks. Un to es biju palaidu garām, un tad arī no citiem cilvēkiem dzirdu citus stāstus, un man liekas, wow, mēs bijām vienā tajā pašā vietā. Vispār, tad, jā. Tad pilnīgi dažādi tās pieredzes tur ir. Jā, dažādi iespēja, un tagad šogad runājot par to pagājušā gada pasākumu, tad mēs, man šķiet, esam radījuši milzīgu pozitīvu vilni, kas ir sajutuši to mūsu enerģiju, ko mēs smielkušajā festivālā. Un man šķiet, ka šis vilnis paliek aizvien lielāks un lielāks, jo cilvēki trīs dienās var piedzīvot daudz vairāk nekā pat cits visas vasaras garumā. Jo šeit ir, tā, nu, bet viss jau ir viena vieta. Viss ir viena vieta, par neko nav atsevišķi jāmaksā, viss ir iekļauts cenā. Un tad tikai es priekšu. Kas bija tas, teiksim, apmeklētāju vidū tas populārākais? Labi, es saprotu, kad veikparkā, ja, tad varēja tur tagad visu izbraukt, tad bija milzīga rinda.
Jā, bet nu, kas vēl bija tāds, teiksim, kad skaties, ka visi tā tur, nu, aiziet vairāk, tur, teiksim, mēģin, nu, grib pamēģināt kaut ko, vai nevar tā izdalīt vienu kaut ko? Es nevaru iedalīt. Visur bija man aktivitāte, visur apkārt. Bet man šķiet, ka visvairāk uz slēklēnu uzkāpt cilvēku. O, jā, tas jo bija pa vidu visam. Viņš bija pa visam, pa vidu. Mums bija kaut kādi divi slēklēni vai pa trīs. Mums bija divi slēklēni, kas bija uz zemes un viens pārvils pār ūdenim. Mm-hmm. Un to pār ūdenim tur pat tie profesionāli nevarēja noiet, bet nu... Es varu atzīties, man pirms kaut kāda laika bija divi slēklēni džeki šitien arī ciemos, un tad viņi stāstīja, jā, kāpēc pār ūdenim ir grūtāk pāriet, ja, jo tad tur nevar tā kā orientieri sev atrast kaut kādu pret kā sevi, pret ko sevi tā kā nobalansēt, ja, tāpēc viņiem tas ir kā grūtāk. Bet bija jautri, tur varēja nopeldēties labi. Jā. Es arī zinu, ka tur zobus var ļoti labi izsist, man liekas. Nē. Pret ūdeni? Pret slēklēni. Pret slēklēni. Nav nācies, tas ir īpašs gadījums laikam. Nē, nu lā, tev kāju tie nācās salost, bet... tīri, nē, bet ne uz slēklēniem. Tas trak arī nav. Jā, tad pagājušajā gadā tad katrā vietiņā sava aktivitāte, kas iedod tā kā tiem cilvēkiem savu atkal nu, piedūrien par to, ko viņi dara. Piemēram, tas lonzītis, tu aizēji lonzītis, tev nav viņš, bet tev iedod. Tur tu paprasi Arķumam, nu, tur ir cilvēks uz vietas, kur saka, es gribu pamēģināt, un tev apmāca, tev pastāsta, tev iedod izbraukt ar viņu. Ar supiem varēja braukt pa ezeru jebkurā brīdī. Nē, supi bija arī ļoti pieprasīti. Supi ir... Sups tas ir, kas nezinu, tas ir tās tā kā dēlis ūdeni, uz kur tu stāvi un mierīgi airē. Jā, tur var stāvēt, jā. Mierīgi balansēt. Tur bija nepārtraukt kustība ar supiem, ar laivām, ar plus vēl profesionālajie sporti kā wakeboardā, kur pagājušajā gadu bija atbraucis čalis no... Čalis no Anglijas un vinnē, protams. Nu, pro braucējs, nu, tur nebija, nu, bija variants, bet, nu, viņš tur pārsteidz visu. Tas pats jums, man liekas, kā to salsat, kad riteņiem brauc lejā un lec pa trampolīniem lieliem? Dirti. MTB. Dirti, gustošs mums organizē, tur arī šogad, pagājušajā gadu bija no Eiropas dalībnieki, arī šogad brauc no Eiropas, nu, jau arī daudz lielāk un nopietnāk. Šogad Gusts ir uzbūvējis Baltijas valstīs lielāko dirti parku Trīniekos. Jau šobrīd Eiropas jau. Standartiem kvalitatīvi. Mm-hmm. Dirt parku, jā. Cik bija pagājuši apmeklētāji aptuveni? Ir kaut kāds aptuvenie cipari? Jā. Aptuvenies mēs bijām kopā 1700 cilvēki. Tas daudz vai maz? Nu, cerējāt uz 1700 vai varbūt cerējāt, lai ir vairāk? Mēs necerējām. Vispār, mēs domājām, ka tas šis ir pasākums pagājuši, ka tas bija mums, mūsu draugiem un priekš labām sajūtām un emocijām. Un tas izdevās. Jā. Tas viennozīmīgi izdevās. Labi, nu, okay, atmiņās gremdēties, protams, ir patīkami, tur tā. Uzliekam pagājušā gada video, nu, tad, kad, lai skatītājs tad labāk redz un saprot, kā tas viss izskatās, kas tur reāli notika. Ja atskatāk, mēs te varam stāstīt, cik tas viss ir forši, bet cilvēks to, protams, no labi, ko es nekā nezinu. Gan jau, ka tas viņiem liekas forši. Uzliekam apskatīmies video no Playground 333 pagājušā gada 2014. Gada festivāla, paša pirmā festivāla, ja, kāds ir. Un tad jau es ceru, ka mēs uzzināsim arī to, kas šogad tur ir sagaidāms un nu, vai tur būs kaut kas vairāk vai nē. Bet tagad video. Die.
tālāk izskatījās Playground 333 pagājušā gada festivāls. Nu, ārkārtīgi tas tiešām izstās pozitīvs, jauks un tāds, nu, jā, tiešām daudz tādas foršas emocijas tur apkārt virmo. Jā, un tas nav, varbūt šajā video jūs redzat tās trakās lietas, bet tās bija tās, ko mēs gribējām izcelt pagājušajā gadā. Šogad ir arī mēs, arī bija jau pagājušajā gadā arī mēs vērtības, arī ģimenes, bērni. Un pieauguši cilvēki, arī pagājušajā gadā pieaugušiem cilvēkiem bija iespēja izbraukt ar Countryman mini mašīnu. Kas off-roadā. Nu, off-road mašīna, jau mini. Tu tik ātri pateici visu tos vārdus, man sapinās kopies, kas tas ir. Jā, jebkuram bija iespēja ar instruktoru pavadībā izbraukt off-road trasīt. Tā kā bija arī tēviem, ko darīt, arī bērniem bija, ko darīt, un arī šogad būs tieši tas pats. Būs arī countrymens uz vietas, jebkurš pieaudzis cilvēks ar autovadītāja apliecību skaidrā prātā varēs izbraukt off-road drasīti. Nu, pie teksta skaidrā prātā es saprotu, tur uzreiz stipri samazinās tas nē. Rindas garums. Apmeklētāju skaits. Nu nē, nav tik traki. Bet mums arī svētdienā bija kartiņu braukšanas. Jā, tu varēji tur varēja redzēt. Jā, tur varēja braukt. Nē, tās bija sacensības. Tas bija kartiņu slemāna pagājušajā. Tas ir ļoti prestižs sacensības, kurš šogad arī būs. Diezgan vēl augstākā līmenī, tur cik ir 25 komandas, katrā komandā pa 8 cilvēkiem, tas jau liels skaits. Tas ir tāds burziņš noteikti, bet svētdienā ir iespējams pašiem izbraukt. Arī ar tādiem nosacījumiem, kad tavs brālis piedalīsies tajās sacensībās, jo tu varbūt kāds arī domā, nu viss pirmā vieta aizņem, tad var nebraukt. Viņš ir organizators, viņš jā, bet, čekos. Bet šīs sacensības nav profesionāliem. Tās ir uzņēmumiem un amatieru, kad uz vienu kartīgu brauc vairāk cilvēku. Nu ne jau reizē, tik galvenais saka, ne reizē visi brauc. Nē, reizē, kuprītī. Brauc vairāk cilvēku, reizē. Vairākos stāvos. Astoņos. Un stiprākais velku vispār to kartīgu. Un kas tad vēl šogad? Labi, tas pagājuši, tur viss forši, viss skaisti. Kartiņas arī šogad būs. Jā. Tas pats, tad motorgalvas arī var jau berzēt rocis un priecāties. Jā, kas vēl? Jā, tev ir, pats teici, tev tik daudz viss kaut kas, kad špikeris vajadzīgs ir, nevar visu atcerēties. Tagad mēs esam tiešā ēterā, teikt mums savu paroli. Nē, tā visi sporta veidi paliek tie paši, kas bija pagājuši gadu. Šogad mums nāk klāt, es arī nosaukšu, mums nāk veikskijs, galdas futbols. Veikskijs ir slēpes pa ūdens virsu. Un tieši veikparkā. Tā kā freestyle slēpes uz ūdens, jā. Ir arī kaut kas tāds tagad vēl, jā? Nu labi, man tas ir jaunums. Ir daudz un dikti jauni sporta veidi mūsdienās. Bet nāk klāt veikskijs, nāk klāt BMX. Tam mēs arī inlainam un skeitam gribam kaut ko tādu vairāk atvēlēt aktivitāti. Inlainam un skeitam ir uzreiz konkrēti kaut kas nebijis Latvijā, nebijis Baltijas valstīs. Pataupīt šito, zinu. Nē, šajam ārā, jo tas noteikti būs. Mums būs uz kalna. Kalnā uztaisīts milzīgs slaids, rails, truba, pa kuru viņi slaido. Bet dabā nekur nav pieejams 30 līdz 50 metru garš viņš. Un mēs viņu tādu milzīgu slaidu. Tu man izstāsti, kā tas izskatās tagad? Tā ir vienkārši metāla truba, 6 cm resna un gara taisna. Tas ir tāds tām sportistam, inlainam vai skaterim vai pat arī BMX-am. Tas ir kā izaicinājums, vai viņš vispār to var izdarīt. Var nobraukt līdz noslīdēt uz tās trubas, kas ir šajā vidē. Viņam tas ir ļoti tāds izaicinājums. Beigās viņu? Beigās viņi betons siena tāda liela. Beigās viņi vienkārši beidzās un ir plāksnes, kuras var aizbraukt tālāk. Aha. Bet tās beigas, nezinu, vai tik ātri arī kāds varēs izdarīt. Mums ir būs parūpēsimies par drošību, bet tur viss ir kārtībā. Jā, tad veikbordā. Principā skateboardis, inlinisti, viņi uzreiz saprata, kas tas ir. Jā. Jā, un viņi tādi tā, wow, sāka pucēt tur dēļus un slidas un gatavojas. Jā, tiem noteikti. Tad veikbordā būs Baltijas valsts un arī iespējams no citām valstīm. Pāriesim mēs tā ātri cauri, jo tie nav svarīgākie, nav šie sporti. Svarīgākais mēs visi, ka mēs tur esam. Tad vēl par aktivitātēm pastāstīsim. Tad longboards, arī aktivitāte uz drošu braukšanas poligonā. Snowboards šogad ir jaunums, kas būs... Vai tas vasaras vidus? Jā, vasaras vidus, sniegs no ledushālēm. Mums ir Eight Moon organizē šo aktivitāti un būs tiešām interesanti. Pat arī slēpotājs teica, ka ielaidīšot pēc tam, pēc snowboarda. Tā ka viss būs beidzies. Jā, tā ka viss būs beidzies, tad arī slēpotāji ar arī var. Varēs pasteigt. Tā kā slēpotāji var noteikti ņemt līdz slēpes ekipējumu un doties uz Playground festivālu. Un tur arī būs iespēja paslaidot un paliekāt mežā pa izveidotu sniega trasi. Dirt bike, ko jau mēs runājām. Fixed bike ir TrueFix Crew. Jeb fiksīšu, jā. Un fiksīšu meitenes, tad ir inline skate, mēs runājam, supiem runājam, kartīgi mēs runājam. Skimboards.
Skimboards, jā. Tas ir tas, kur ieskrienās iemet dēli un vecs virsū? Jā. Ah, pasies, es kaut ko saprotu no šitām jauniešu padarīšanām. Jā, un skimboardā mums ir Eiropas čempionāta posms. Pagājušajā gadu bija pirmo gadu, šogad jau ir otro gadu. Viņiem... Eiropas čempionāta posms? Jā. Tiek nopietni izklausās. Tiek nopietni, arī ir nopietni. Un šogad arī tas noteikti būs. Būs iespēja apskatīties uz profesionāļiem no Polijas, Čehijas, Vācijas. Pagājušajā gadu jau bija poļi, viņi jau kaut 4 dienas iepriekš atbrauc, nolik kemperu un viss. Gaidīja. Teicu, mēs te tagad esam mēs klāt. Mēs tagad esam un mēs te būsim. Viņi, kad beidzās festivāls, viņi teica, mēs būsim atpakaļ. Jā, mēs jau domāju, tu tekstījās, kad beidzās festivāls, viņi teica, mēs prom nebraucam, mēs te tagad paliekam, mēs te dzīvosim. Arī. Jā, un par sporta aktivitātēm, tad tās ir tās aktivitātes, kas ir mēs paši. Plus nāk vēl klāt visādas daudz dažādas aktivitātes no gandras, piemēram, milzīgās šūpoles, kas ir īstenībā kreatīvajā daļā. Šūpoles no koku galiem. Īsti nevar saprast tagad, neko nevar saprast. Atbrauksiet uz vietu, redzēsiet no koka galiem ar lecienu, brīvo kritienu, daži metrus iešūpojiens. Meža kaķis uztaisīts tādā drošā augstumā, lai mazajiem lieliem var jums iztaigāt tīri tā prieka pēc. Un vakar daļā mums pievienojās kapteins Morgans, kurš taisīs tādu kā dārgumu lādes meklēšanu ar visu karti un tur pavadieniem, tā kā tā arī forša aktivitāte vakardaļā. Tas tā kā tev kaut kas ar orientēšanos saistīts, ar domāšanu tādu. Ar lāpām nakts vidū ies meklēt tur apslētos dārgumus. Ļoti labi, pagājušo gadu viņi bija cilvēkiem ļoti patika. Protams, viņš šogad arī būs. Jā, tad vēl aktivitātes būs ziplines, kas ir trose, kurā var laisties no punkta A uz punktu B, kas būs šajā gadījumā no kalna pāri tieši skatos priekšai pāri cilvēkiem, pāri ūdenim uz otru krastu. Es jau aptuveni nojošu, cik daudz selfiju bez tam būs, nu tā kā internetā šitādi, ka viņš tur brauc. Jā, un aktivitātes bērniem, mazajiem, mēs plānojam arī workshopiņus, dažādas lietiņas. Nu tā kā darbnīcas. Darbnīciņas, jā, arī būs mazliet arī lielākiem, ne tikai pavisam mazajiem, par fizikas likumiem, par to, kā šajos sportos strādā un darbojās fizikas spēka, fizikas likumi. Izglītojošs pasākums, pasties jaunas. Jā, būs... No visa pa bišķiņam, jā, un būs arī tēviem, kā jau iepriekš minēja, būs iespēja ar minimašīnu izbraukt off-road trasīti. Un jebkuram cilvēkam, man šķiet, ģimenei tur būs ko darīt, jebkuram cilvēkam arī sievietēm būs interesants stēlīt, būs arī sustaisīt. Sievietēm, mums pagājušo gadu bija Henas meitenes, kurš tā esi skaisa tāds tā kā, nomazgājās tāda tetovējuma tipa zīmējuma, ļoti skaisa. Tad tur visas mammas apsēdās, mazliet tur kaut kur skraida, tām visām notatavēts tāds smukas rokas, tā kā katru tiek parūpēts. Jā, vēl Ginger Gypsy Bizīts tās. Ginger Gypsy Bizīts. Tongue twisters. Jā, nu tā kā mums ir, jā, tur ir, būs uz vietas gan kur paēst, gan kur gulēt, gan kur nolikt mašīnu. Par to atsevišķi par mašīnu un par telts vietu nav jāmaksā. Mūsu festivāla biļete šobrīd maksā 20 eiro biļešu servisu. Ļoti civilizēti izklausās. Jā, visi šie sporta veidi ir pa brīvu. Izņemot kārtīgas vedējā maksās arī īpašu atlaidi. Šī festivāla dalībniekiem. Dalībnieki ir visi apmeklētāji. Tā kā, nu, kas aktivizē. Viss šis te ir bez maksas. Un tad ir, kas vēl ir, par mūziku. Mūzika, jā, es jau gribēju teikt, labi, tas sports atpūta, viss okay, viss nē, vēl skaisti. Bet zikā, tas šis klusumā nenotiek. Jā, vēl kreatīvā daļa, tad nepabeidzām, mums būs pirmkārt kupolmājas projekts, kur ir meža skaņas iekšā, video projekcijas, kad tu it kā būtu mežā purvā. Un to mēs vēl tā kā precizēsim, kur tu it kā ienāc, un tu nedzird vairs, kas notiek ārā, bet tev ir tikai tā vieta, citā kur pasaulē, tu ienāc citā pasaulē, kupolmājā tādā. Gaismas spēles, video projekcijas, ugunsšovi, degošas kultūras un tas viss vienkārši. Mums arī būs mākslas izstāde uz vietas. Ir tāda mākslinieca Linda īstenā, kur tā ir ļoti skaists, liels mandals. Mēs šogad piepildīsim viņu sapni būt festivālā un mežā izkārt viņas mākslas darbus, tā kā tas arī būs ļoti skaisti. Galvenais, lai pēc tam ar to ugunsšovu kaut kādas tur ziepes, nesam viņas mākslas darbus. Divās dažādās vietās. Šogad arī, tāpat arī kā pagājušajā gadu, celsimies no rīta ar jogu. 10:00, katru rītu, sestdienas vēdienu, mēs mostamies ar jogu, jogojam, tad ēdam putru, tad sākam doties tālāk. Iesildamies uz slaklainu. Jā, tā kā aktivitātes ir tiešām daudz un dažādas, un tad ir tā lielā vēl sadaļa, kas ir mūzika.
un mūzika šogad mums... Aiziet, laižam pa mūziku. Jā, tu, droši vien, ja jau paklausoties to, kādas grupas bija pagājušo gadu, ja, un mūziķi, tad, nu, laikās, un ja es tagad tā, zin, kā salīdzinu, kā bija pagājušo gadu, un kā es jūtu, kā būs šogad, tad tai mūzikā vien, man liekas, jau jābūt ir tā, kad iespaidīgi. Mūzika jā. Šogad ir citā līmenī jau. Šogad ir... Pa mūziku atbild divi spēcīgas personas, tā Ņina Tričkas pagājušo gadu jau. Mums taisīja visu, organizēja mūziku, šogad nāk klāt Edgars, fī, sasvainojos, Kristaps Ērglis no Trijāna parka. Nu, Ērglis, Edgars var sajaukt, jā. un viņi abi divi kopā daroties un organizējot, uztaisījuši tādu line-upu, ka pat man pat ir jau pārsteigums, kā, kas tad būs. Un nevaru būs. Sagaidīt, nevaru sagaidīt. Jo. Griez vaļā, es arī gribu dzirdēt. nu, kā mēs vienkārši varam nosaukt grupas. Nu, tieši tā. Tātad no Latvijas, jā, no Latvijas šobrīd ir skaidrs zinājums, ka tas būs Trijāns Parks, DJs, kas būs Mix Masters AG, DJs Rude. Būs vēl? Arī The Big Bluff, jauna grupa. Es domāju, ka viņa jauna grupa. Pirms tam es nebiju dzirdējis, viņas ļoti, ļoti tāda spēcīga, jā. Nezinu tāds. Dzirdēsi, sapratīsi. Spēcīga grupa. Un tad, protams, visādi DJ apvienības, jā. The Pink Elephants un tad grupa no Amerikas un Zviedrijas kopražojums Toys in the Well. Kā viņi izdomā, viņi speciāli uz šito festivālu brauc? Jā. Viņi jau mums pagājuši gadu atbrauc. Viņi atbrauc, jā, uz pašu iniciatīvu. Brauciet, labi, brauksim, un tad viņi atbrauca prāmu no Zviedrijas un uzspēlējums arī tā, ka tas arī bija mums pārsteigums. Mm. Nu, viņi teica, ka mēs noķērām diezgan pozitīvu vibe no jums, nu, enerģiju no jums, ko jūs redat, un mēs gribam arī būt šeit pie jums festivālā, un tādā veidā arī mēs šogad sadarbojamies. Tad grupas ir no Lietuvas, Igaunijas un Latvijas, tad no Igaunijas mums ir... Oit? No Igaunijas mums ir Oit un Grind Life. Grind Life tā kā balīšu apvienība, kas Igaunijā, nu Lietuva, tajā tur Tallinā taisa daudz balītes un festivāla tipa pasākums. Lietuva? Lietuvā. Kas mums ir no Lietuvas? Es pat nezinu, daudz dažādi. Vienmēr sakot, bet ir jau droši vien kaut kāds Playground 333 mājaslapa, kur jā, var... Jā, kur tev visu var atskatīt. Playground Festival. Playgroundfestival.eu. EU. Kurai vajadzētu trīs būt gatavai. Tā. Mēs pagaidām esam izstrādes tā kā periodā, bet... Visa būs... informācija ir Facebookā, Playground Festivals, page, un droši skatāties. Tā, kuri datumi? Šogad atkal iekritīs dzimšanas dienu, vai ne? 10. 12. jūlijs. Ir dzimšanas diena. Ir? Jā. Būs, kurš svinē. Tad beidzot jāsaņemās, jāizbrauc. Noteikti. Tātad, jā, par mūzikas daļu mums ir divas skatuvi, šogad jau ir divas ir skatuvi, kur skanēs akustiskā mūzika, un otra ir DJ telts, kur būs arī interesanti kupolumā lieli iekārtot, kas varētu būt. Jaudīga mūzikas. Protams, jaudīga mūzikas iekārtas arī bija pagājušajā gadu visos apkārtējos ciemos. It kā mēs esam meža vidū, bet tomēr neizrādās, kad cirt. Tur kaut kur 5 km attālumā tantiņa zvanīja pašvaldībai paskaļu. Paskaļu. Nu, dzird mūs. Mēs arī pie tā paša paliekam atvainojos. Tantiņai jau tagad. Jau. Mēs būsim vēl skaļāk un vēl foršāki šogad. Varbūt tantiņai vienkārši jāņem jānāk ciemos. Jā. Mēs brauksim pie uz visiem apkārtējiem ciematiem ciemos. Mums dzirdēs. Mēs ziņosim viņiem, kad lai logus piever. Jo skaļa mums būs. Un jā, tāpatās arī... Nakts izgaismotas visas teritorija, nu ne visa, bet tā aktīvā teritorija, aktīvās daļas arī pa nakti būs iespējams gan balēties, gan arī aktīvi gan nebalēties. Jā. Wakeboardisti paveikos. Jā, nakts šovs wakeboardā. Daudz dažādi vienkārši jums ir jānāk. Īstenībā, klausoties tā, cik daudz viskaut kas ir, ar trīs dienām vispār pietiek, no? Tas festivāls ar laiku neizplētīsies līdz nedēļas garumam. Star. Viņš, ja godīgi, viņš jau sākās nedēļu pirms, jo brīvprātīgie jau dzīvo nedēļu pirms trīniekos. Mēs jau no pirmdienas taisam kempu. Būvējam, taisam, radam, mā. Un dzīvojam jau nedēļu līdz festivālam. Ai, vēl kāds grib tagad, viņš saka, es arī gribu būt brīvprātīgais, man tieši tad brīvs, es viņš var pieteikties nāk palīgā. Rakstīju uz e-pastu info@playgroundfestival.eu un mums ir datu bāze, kur mums jau ir tiešām jau daudz brīvprātīgie, bet mēs vēl ļoti labprāt vēl un vēl varam jau kopīgiem spēkiem mēs varam nogāzt lielākus kalnus.
Un gaidam arī idejas, ko piepildīt, jo mums nāk arī brīvprātīgi ar savām idejām. Viņš saka tā, es gribu realizēt to un to, vai tas ir iespējams. Civils kontakti, mani kontakti, mūsu darbs, brīvprātīgā darbs, iesaistam cilvēks un mēs radam kaut ko nopietnu. Un šogad mēs kaut ko radam, tas ir pārsteigums, bet mēs šogad jau esam pie viena brīvprātīgā idejas realizēšanas. Jā, neteiksiet, kas ir. Nē. Labi, lai tas paliek. Lai tas paliek. Arī paliek pārsteigumi, jā. Nu, tieši jo tas process arī, kad kaut ko radam tiem cilvēkiem, man, gan kā festivāla organizatoram, gan arī brīvprātīgiem, viņiem ir tāds, nu, ļoti tāds emocionāls. Tas ir tāds, ka mēs kaut ko radam tiešām no sirds, un tas ir kaut kas baudāms apkārtiem arī. Jā. Nu, logiski. Pagājuši, ka 1700 aptuveni apmeklētāji šogad ir kaut kāds jau plāns vai tā domās, cik varētu būt? Vai varbūt reāli, cik var uzņemt, nu, cik tā vieta atļauj un vai nav beigās tā, kad ir tie skatītie apmeklētāji, tomēr ir jau tik daudz, kad jau, zin, paliek jau neforši, ka tu vairs netiec visur klāt. Mūsu komforta zona ir 5000 cilvēki. Lai mēs varētu kvalitatīvi mūsu dalībniekiem piedāvāt šo festivālu. Lai nav rindas, lai visi jūtās ērti, bet jā, pagaidām palaistas biļetes ir 5000. Mm-hmm. Tad mēs skatīsimies, ja tas tiks izpārdots, tad... Tad brauks ņems nost kādam. Nē, mums vienkārši mēs vairāk netirgosim, mums mēs ir limitāts. Vairāk, bet, nu, tie ir, protams, mūsu sapņi šobrīd. Mēs esam ļoti piesaistījuši pie reklāmas, pie sadarbības partneriem. Un mēģinām šo ideju pastāstīt cilvēkiem ne caur tādu trakumu, ka tur būs viss tik traki un lec un lido un krīt, bet arī par tādu ģimenisko... mierīgu baudīšanu. Tur tomēr tas pasākums nav tikai tā, kad visi traki jaunieši, bet tur ir arī pieaugušas cilvēki ar bērniem, ar ģimenēm. Un tas vilnis, ko mēs radījām pagājušajā gadā pozitīvais, ir skaidrinājums, ka būs tie, kas bija pagājušajā gadā, un plus vēl. Nu, tieši tā. Bet tā vieta arī tik unikāla ir, kad cilvēki, kuriem ir ģimenes, viņi var vakarā aizbraukt mājās un arī braukt apakaļ. Tas nav tā, ja tu izēji no teritorijas vairs nekāds apakaļ? Nē, tā nav. Tev ir biļete, tev ir aprots rokā, un tu nākamajā dienā nāc apakaļ. Jā, mums nav viens dienas biļete, mums ir visām dienām biļete, viena cena, visas aktivitātes iekļautas cenā. Izņemot kartingam būs īpaša cena svētdienā, un man šķiet, ka tā ir ļoti laba cena, 20 eiro šobrīd, jebkurā statuēlā var nopirkt. Un braukt, izklaidēties un saņemt to piedzīvojumu trijās dienās, ko iespējams pat mēs visā mūžā neesam. Tieši tā. Super. Es ceru, ļoti ceru, ka izdosies. Un tad, nu, gan jau, ka izdosies. Jau pagājušajā gadā viss bija. Un gan jau, ka apmeklētājs, kas nāk, viņš jau nāk ar domu, nu, ne jau tur, kā teikt, sataisīt ziepes, bet pats forši atpūsties. Un ja jau visi tādi ir, tad viss tur vienmēr būs kārtībā. Vai ne? Tā. Labi, lai izdodās. Tiekamies 10-12. Jūlijs, 7. mēnesis. Īstenībā pavisam tūlīt jau. 46 dienas. Nedaudz vairāk kā mēnesis palicis, pusotrs faktiski. Un jā, ja jūs nezināt, ko vasaras vidū iesākt, kur kā teikt, pavadīt foršu brīvo laiku. Patiesībā jā, tur jau ir daudz iespējas izmēģināt jaunus foršus sporta veidus. Pat vienkārši varbūt ne sporta veidu, varbūt vienkārši aktīvās atpūtas iespēju. Un kazi, varbūt, kad aizķer kaut kas un sāk ar to nopietni nodarboties un šeptēt, kāpēc ne, vai ne? Tieši tā. Tiekamies 10.12. jūlijas Playground 333 festivāls. Es domāju, ka nosaukumā jau ir iešifrēts tas atrašanās vieta, vai ne? Es nezinu, vai Latvijā vēl ir kāds, kurš nezin, 333 sporta kompleks, kas ir tepat tās Ropažu novadā. Nu, iebrauc no Rīgas, tad caur Ulbroku nav jābrauc, bet caur Līčiem taisni pār Tallinu šosē, bišķi uz priekšu kreisā pusē. Tieši tā, perfekti. Nu. Tieši tā, te pat vien ir, un viss te ir. Labi, tiekamies. Visu labi. Čau.